Mēs atgriežamies sporta studijā un pievēršam uzmanību šiem vārdiem. Evelīna Barone, Santa Blumberga Bērziņa, Ieva Rudzīte un Ieva Krusta. Viņas mēģinās aizvest Latvijas kerlingu vēl nebijušos plašumos uz olimpiskajām spēlēm. Un šovakar studijā Ieva un Santa ir ciemos. Labvakar! Sveicināts! Labvakar! Šo nedēļu jau sāksies Nīderlandē kvalifikācijas turnīrs 5. decembrī, bet jūs izlidojat 9. decembrī. Kāda šobrīd ir gatavība? Kāda ir pēdējā darba pirms kvalifikācijas? Nu, vēl pēdējie treniņi jāiespēj, bet nu, visā visumā visu darbu, ko mēs esam ieguldījuši, nu, kā būs, tā būs. Cik ilgi laika periodu mēs runājam par pieminētais darbs? Nu, tie ir tie 4 gadi vai šajā gadījumā pat vairāk? Šajā gadījumā tas jau ir pēdējie divi kvalifikācijas cikli, jo nu, treniņi visu laiku ir. Mēs gatavojamies Eiropas čempionātiem, iepriekšējās sezonās arī pasaules čempionātam, un tad šajā gadā tikai šai kvalifikācijai kā olimpiskā izlase. Cik reāls sasniedzams un nu, tas mērķis olimpiskās spēles ir, kas ir jāizdara Latvijas kerlingistēm? Jā, nospēlē savs labākais turnīrs. Jo konkurence šogad būs ļoti, ļoti sīva. Paskatoties uz pārējo komandu rezultātiem pēdējā laika, mums būs jāparāda labākais sniegums. Šobrīd varam arī palūkoties, kādā grupā jūs esat nokļuvušas. Un, ja salīdzinām ar Pjončanas kvalifikācijas turnīru, tad pirms raidījuma jūs minējāt, ka šī grupa ir krietumien varbūt konkurence ziņā spēcīgāka. Čehija, Igaunija, Vācija, Lielbritānija, Itālija, Japāna, Dienvidkoreja un Turcija. Tas ir tas, kas ir, vismaz ir apstiprināts kvalifikācijas turnīrā. Jā. Nu. Kādā kompānijā mēs esam nonākuši? Mēs nonākuši labā kompanijā, jo šīs komandas, kas viss, kas piedalīsies, ir no pasaulē top gala. Tā pati Skotija tikko Eiropas čempionātā iegūta pirmo vietu, pārliecinoši Vācija iegūta trešo vietu. Tās pati Koreja un Japāna Āzijas čempionātā iegūta pirmo un otro. Un tās ir komandas, kas iepriekšējās olimpiskajās spēlēs izcīnīja otro un trešo vietu. Līdz ar kā jūs gatavojaties? Jūs apskatījāties to kompāniju, kādā jūs esat? Jūs tagad katru atsevišķi pētat, kādas ir nianses, kā spēlē, kaut kādas video analīzes vai kaut kas tam līdzīgs notiek? Ar pretinieku spēļu analīzi nodarbojas treneri. Tad, kad redz viņus spēlējām, mūsu galvenais darbs ir pilnveidot savu sniegumu. Un par pretinieku tām spējām, prasmēm, vājām, stiprām vietām mums treneri pateiks pirms katras spēles, kam pievērst uzmanību. 11. decembris pirmā spēle pret Dienvidkoreju. Ko mēs par viņām zinām, kas ir jāņem vērā? Spēlē viņas labi, uzmest viņas smāk. Pasaules ranga trešais numurs. Jā, nu, viņas ir no dienas labā stāvoklī tagad tehniskajā visādi izpildījuma ziņā, līdz ar ko nu, mums būs jāņem arā lielie ieroči un jāspēlē, cik labi vien varam, drosmīgi. Kas ir arsenāls jūsu rīcībā šogad laikā, kas ir izkristalizējies, ar ko jūs varat pārsteigt varbūt arī pārējās? Nu, es domāju, ka pārsteigt mēs vairāk varam visas komandas spēlējot tādu agresīvu spēli ar daudz akmeņiem, mēģināt viņus iepīt un piespiest uz kaut kādām kļūdām, jo, ja mēs spēlēsim tīru spēli, tad tīru tehniskajā izpildījumā viņus mūs paņems un noklipēs pāris endos. Līdz ar ko nu, mums ir jāmēģina izspiest visu, ko mēs varam no viņām. Nu, laika nav palicis galīgi daudz, bet, piemēram, šīs nedēļas nogrieznī, cik daudz jums ir ledus treniņi, cik daudz varbūt ir fiziskie treniņi? Mums ir palikuši pēdējie 5 treniņi līdz izbraukšanai. Tur vēl jāskatās, varbūt mēs vēl varēsim vēl kādu pievilkt lēt. Tie ir ledus treniņi. Tie ir ledus treniņi, jā. Mēs tagad tikai uz ledu pirms, jo nu, no tiem fiziskajiem vairs jau nav. Tagad galvenais ir tās sajūtas nostabilizēt, un lai mēs būtu gatavi Nīderlandē spēlēt, tā kā mums būtu jāspēlē. Bet vai tas nav pa maz 5, ja ir vairāk nekā 5 dienas līdz tad tikai 5 ledi? Vai tas ir reālā situācija, cik var tikt hallē? Tas ir kopā visas, cik var hallē tikt, jo tagad tūlīt šajā nedēļas nogalē hallē būs Latvijas junior čempionāts, ar ko ledus ir aizņemts. Un tajā pašā laikā arī mēs visi esam strādājams ar pilnu laika darbi. Un nav atvaļinājumu paņemt tagad? Tas tik nozīmīgi pasākums. Nu, ir tā, ka tomēr ir jāstrādā, un mums darbi ir atliku likām. Un
jāspēcībā milzīgs paldies visiem mūsu priekšniecībai, gan manai, gan Ievas, gan citām meitenēm, ka mūs vispār kaut kur laiž, jo nu, šis gada posms ir ļoti darbīgs visos mūsu sfērās, līdz ar ko. Sanāk, tie jūs darbdevēji ir viena no lielākajiem Latvijas kērlīga atbalstītājiem. Noteikti. Jūs minējat arī par sajūtām. Kādas ir tā sajūtas, pēc kā jūs tiecaties, lai varbūt šī slīdamība būtu varbūt perfektā jums vajadzīga, vai kas ir tas jūs nepieciešamais, lai būtu labs tiksnāt, sniegums no jūsu puses? Lai mēs savās sajūtās atgūtu to pārliecību, kā tev ir jāaizslīd, kā tev ir jānotēmē, kā tev ir jāpalaiž akmens, tas tādas nianses, ko varbūt nezinātājs nezinu, nekad nepievērš uzmanību, bet tas ir tas, ko mēs treniņos tūkstošiem reizes atkārtojam atkal un atkal, lai tu sevi atgūst to spēku un zini, kad ja man ir jāuzmet metiens ar spēku 3,8 sekundes, tas būs tā. Un ja man ir jāuzmet metiens ar spēku 3,6 sekundes, tad tas būs tā. Nu, un tas ir tik ļoti tādas niansētas lietas, ko tu trenē. Jā, es gribēju tieši jautāt, tad, piemēram, jau salīdzina ar eliti, pasaules eliti, cik tālu jūs uzskatāt, cik tālu jūs šobrīd esat no tā un cik, nezinu, gadi ir jāiegulda, infrastruktūra vajadzīga, lai tās sajūtas noķertu un būtu līdzvērtīgi ar pasaules eliti. Nu, es domāju, ka tas ir darba ieguldījums, infrastruktūra, kā tu minēji, jo mums Latvijā ir tikai viena kerlinga hala ar diviem celiņiem. Mēs tagad pēdējos gadus ļoti intensīvi strādājam, lai popularizētu kerlingu Latvijā un piesaistītu jauniešus un jaunu pieaugušo komandas. Un tad uz tiem diviem celiņiem sāk palikt pasaspiest, ja tā varētu teikt. Līdz ar ko, ja mums būtu tā infrastruktūra, mums būtu, kur vairāk trenēties, un tad ar attiecīgi ieguldītu darbu, es domāju, ka mēs neesam tālu no tās virsotnes. Nu, bet reāli, tas, nezinu, divi ledi dienā, tas būtu tāds optimālais. Nu, tā, lai profesionāli tam pieiet un pateikt, jā, mēs tagad esam profesionāli, mēs varam cīnīties līdzīgi. Tas ir kā trenējies tās komandas, kuras ir šajā te pasaules jā. Līmenī. Un viņas dzīvo treniņu nometnēs Kanādā. Tā ir viņu galvenā nodarbošanās spēlēt kērlingu un trenēties. Jā. Mm-hmm. Šobrīd varam palūkoties vienā no kērlinga varbūt zināmākajām izpausmēm komunikācijai uz ledus un varbūt varam pat ieklausīties nedaudz. Kad tiek izmest metiens, jūs gan aktīvi savā starpā komunicējat. Kas ir tas, ko jūs vienam otrai sakiet vai regulējat vai mēģiniet paskaidrot? Pirmās lietas ir metējs. Metējs pasaka, vai viņš ir tā kā padevis to akmeni metot, vai varbūt pieturējis, kādas viņa sajūtas, vai tas metiens sanāca, kā bija plānots, vai viņš kaut ko ir pieregulējis. Tad kapteinis no otra gala, jeb skips uzreiz dod nākamo komandu par līniju, vai līnijā tika izmests tā, kā bija plānots, vai ir mazliet šaurāks, vai mazliet platāks, un birstētāji atkal ir paņēmuši šo laiku, ko es minēju, tās sekundes ar saviem chronometriem un arī skatās pēc acumēra un prognozē iespējamo zonu laukumā, ieskaitas laukumā, kur tas akmens apstāsies. Tas bija tas, ko Santa teica 3., 4., 5., kur prognozē, kurā vietā apstāsies. Un tā mēs visu to akmens slīdēšanas ceļu savstarpēji komunicējam, vai vajadzīgs birstēt, lai to akmeni noturētu, lai viņš taisnāk ietu, vai vajadzīgs birstēt, lai viņš slīdētu tālāk. A cik tur tie centimetri, ja pabirstē, cik tas dod ekstra? Vai pat kādu formulu izdomāt, jā, cik stipri jābērž, lai praktiski kā akmens jau ir apstājies, bet tu uzbērst, viņš tomēr vēl ne tik ļoti jāapstājies un tu uzbērs, tad paslīd tā. Nē, bet ja tiek birstēts visu ceļu, tad skaitās, ka to akmens slīdēšanas ceļu visa laukuma garumā var ietekmēt pa nu, apmēram pusotrus metrus. Pusotru metru, jā. Mm-hmm. Komunikācija, mēs redzējām, ir ļoti svarīga kērlingā, bet ja jums būtu jāsaka, kas ir jūsu trumps komponenti, kas jums visvairāk izdodas jūsu sniegumā? Šī komunikācija vai arī papildus vēl kaut kas?
Akmens palaišana. Izjūtas. Man liekas, ka mūsu trumpis ir Santas īpašā uzdrīkstēšanās spēja pieņemt drosmīgus lēmumus un tiešām spēlēt agresīvu spēli, izvēlēties vienmēr ar vairāk akmeņiem spēlē. Un tas ir tas, kas mums tā kā arī padodās. Jā. Tas ir latviešu stils, ko mēs varam teikt, Latvijas kērlinga stils, vai tik plaši mēs nevaram to tā nozīmēt? Tas vairāk ir mūsu ne visiem, stils. Jā, mūsu, un arī vēl, kad ar Ivetu kopā spēlējām, arī tas bija mūsu iemīļotais stils. Latvijas tāds agresīvs, sit visu akmeņus malā. Agresīvs kērlingā nozīmē, jo vairāk akmeņi mājā, jo agresīvāk. Jo vairāk tiek spēlēts ar izsišanas sitieniem un jo mazāk akmeņi mājā, tas ir aizsardzības stils, jo mazāk problēma, jo mazāk akmeņi, jo mazāk problēma. Tāpēc līdz ar to kādreiz domā, ka jo vairāk spēka, ka tas ir agresīvāk, bet kērlingai tieši otrādāk agresīvāk ir, ja ir vairāk akmeņi mājā. Sanāk, ja tas ir mierīgākiem spēkiem. Fizika, ģeometrija uz ledus, un tas praktiski viss uzreiz ir jāieliek jau tajā vienā metienā. Principā jā. Nu, es pats pamēģināju, es arī ir nu, interesants tas process, ir galīgi nav viegli palaist to akmeni, bet tur ir tiešām tā sajūta vajadzīga, tur trāpīt vēl palaist, viņi ir veids, kā to var uzturnēt, vai tas ir tikai vienīgi ar akmeni uz ledus, vai jūs varbūt, nezinu, meditējat, vai kaut kā cenšaties, kā var dabūt to sajūtu? Pirmkārt tikai treniņos metot, un otrkārt, jā, es vakaros pirms gulētiešanas savās domās, izmetu pāris akmeņus uz mājas centru. Viņi vienmēr apstājās centrā. Kā viņi par to ir pārliecinājušies? Nē, es savās domās. Skaidrs, bet piemēram, ja mēs runājam arī par to eliti, ko es pirms tam minēju, cik reāli ir tas, ka jūs, es nezinu, varbūt vilktu paralēles ar Haraldu Silovu, kurš brauc pie kādas lielās izlases vai Nīderlandu, vai kur viņš ar viņiem kopā trenējās un tā tālāk. Jūs kaut ko sasniedzat, tiekat pie finansējuma no Olimpiskās vienības, piemēram, ir reāls šāds variants, ka jūs pasakat savam darbam, varbūt bezalgas atvaļinājums uz gadu, mēs braucam kārtīgā gada nometnē un strādājam. Nu, es domāju, ka tas viss ir iespējams, jo, kā jau minēju, tās top komandas Eiropā es laiku dzīvojās Kanādā. Viņas spēlē ar Kanādas spēcīgākajām komandām, jo nu, Kanādā, uz Kanādas fona tās komandas ir daudz vairāk, ar ko spēlēt, kas tev var dot ļoti labas treniņu spēles un mācīties ir no kā. Līdz ar ko, nu, protams, ja būtu tā iespēja, ja mēs varētu dabūt to brīvo laiku, finansējumu, visas vaigznes sastātos, mēs varētu atrast iespējas patrenēties ar top komandām kopā un paaugt tādā veidā. Otro reizi jūs jau esat pie pašām priekšdarbiem, runājot par olimpiskajām spēlēm, atbalsts, lai līdz tam nonāktu olimpiskā vienība, olimpiskā komiteja, cik ļoti jūs esat nodrošinātas un cik varbūt pašām jums ir jāiegulda, lai ne tikai no darba palūktu šo brīvo laiku, bet arī finansiāli. Finansiāli man faktiski nav pašai nekas jāiegulda, man viss ir nodrošināts. Vislielākais izaicinājums ir tiešām to nepieciešamību trenēties un tikt uz turnīriem saskaņot ar iespējām tikt prom no darba. Bet kā izpaužas atbalsts piemēram no Olimpiskās vienības? Nodrošināts ledus, treneru atalgojums, inventāri iegāde? Kā dzīvo Latvijas kērlings? Mums šis finansējums nāk no mūsu asociācijas, un savukārt asociācija tas nāk no Izglītības ministrijas, ja es nemaldos. Un, no tā, ka vai kāds atbalsts mums nāk no Olimpiskās komitejas, man īsti nav zināms, jo viss nāk to ar asociāciju. Sastāvā jūs neesat kā ziemas? Nē. Arī pēc piektās vietas Eiropas čempionātā? Nē, viens neko nepiedāvāja. Bet neesat gājuši arī interesēties? Teorētiski jau sešiniekam vajadzēja būt atbalstam kaut kādam. Es nemāku teikt, tas ir Es tikai saprotu, ka ir bijuši kaut kādas sarunas, bet kērlings kaut kādā veidā laikam neiekrīt lovu sastāvā, tāpēc, ka mēs skatāmies kā komandas sports, līdz ar to mēs nevaram būt zem viņiem. Es mazliet tāda runa gāja iepriekš. Bet jums ir jāiet ar piedāvājumu. Nu tā, nākamreiz Eiropas čempionāti, ja mēs tiekam, tad mēs esam, man liekas, nu kā, teorētiski 3-3 basketbolistiem ir atbalsts. Tā arī ir komanda. Nu, tā kā tā ir, man liekas, komunikācija šobrīd ar Olimpisko vienību, Olimpisko komiteju. Es nemāku teikt, bet es domāju, ka mūsu asociācija noteikti ir darījusi visu iespējamo,
kas ir bijis nepieciešams. Vēl viena ļoti svarīga lieta ir ledus. Sveiciens noteikti Mikam Indrešim. Es esmu dzirdējuši, kā viņš parasti izsakās par ledu, bet hokejistiem bieži vien ir komentāri par to, kā tur dažādās hallēs ir ledus. Cik jūs izjūtat, ja tai sajūtai jābūt tik perfektai ar to akmeni stumjot, nu, ka tu jūti, tas ledus šodien nav labs, viņš neslīd, viņam ir kaut kādas tur nianses. Daudz ir tādas atšķirības, braukājot pa pasauli. Ļoti, ļoti lielas. Jā, katrā hallē ledus var būt pilnīgi savādāks, un arī pat vienā hallē, kaut vai mūsu hallē, no dienas uz dienu, arī vienas dienas ietvaros no spēles uz spēli, ledus var ļoti atšķirties. Varbūt no rīta parasti viņš var būt sarmaināks, līdz ar to tas nozīmē lēnāks, un kad noteikti ir vairāk jābirstē, un pēc katras birstēšanas tev birstē ir nu, maz ledus kristāliņi, Un tā vakaros jau atkal no tādas jau visas dienas noslodzes, jau atkal ledus var būt lēnāks. Nu, tā kā ļoti, ļoti tas atšķirās. Un arī vienas spēles ietvaros sākumā var būt ātrāks un pēc tam uz spēles beigām jau paliek lēnāks. Un arī tas tev ir jāsaprot, jā, jo tāpēc mēs visu laiku ar hronometriem ņemam laikus, tos akmens slīdēšanas ātrumus, noteikti tās zonās un tam sekojam līdzi, kad ledus paliek lēnāks un kad tev jāsākst mazliet stiprāk. Bet tie akmeņi jums jāvadā pašām līdzi, vai tos parasti nodrošina? Vai rezervītēji, kā man treneris teica, pašam vienmēr jāsagādā, ja kaut kas varbūt noras vietā sagādās, lai vismaz ir drošība? Viens no tradicionālajiem jautājumiem, jā. Nē, akmeņi vienmēr ir hallē un uz čempionātiem tiek izmantot Pasaules Curling Federācijas noteiktu komplekto akmeņi. Tā kā nav mums jāvadā savi akmeņi. Curlings ir savā ziņā viens no senākajiem arī sporta veidiem ar dziļām tradīcijām. Un viena no tradīcijām, ko man izdevās atrast, ir, ka uzvarētāji pēc sacensībām parasti zaudētājiem uzsauc dzēriens. Vai otrādi zaudētāji? Nē, uzvarētāji zaudētājiem. Jā. Un vai Nīderlandē mēs varam cerēt, ka jums nāksies astoņām komandām uzsaukt dzēriens? Nu, to mēs redzēsim, nāksies vai nenāksies, bet tādās augstā līmeņa sacensībās šito tradīciju, tā kā vajag pie viņas nepieturās, bet tas ir vairāk tādos turnīros un mājas spēlēs, kur mēs šo tradīciju vienmēr piekopjam un zaudētājiem vienmēr ir jāuzsauc. Vai uzvarētāji? Uzvarētājs uzsauc zaudētāju. Nu, tad nē, nu, mēs novēlam jūs tomēr patērēties kārtīgi. Bet jā, tad lielākais fokus ir uz pirmo spēli šobrīd, vai vispār es nejūtu to stresu vēl pagaidām, kamēr nav pie 5 treniņa ledus aizvadīti? Kamēr mēs neesam aizbraukuši tur, uzkāpuši uz tā ledus un izspēlējuši pirmo treniņu tur, tad nav par ko uztraukties. Viss, kas vēl var mainīties, mēs nezinām, kā tur būs, kas tur būs. Ar visiem Covid ierobežojumiem tagad no Nīderlandes nāk ziņas, līdz ar ko nu, nav par ko uztraukties. Bet ir viena kāda galvenā atziņa, piemēram, no Pjončanas kvalifikācijas turnīra, ko jūs sev nosolījāties, ka nākamajā turnīrā mēs noteikti vai darīsim pretēji, vai arī pieturēsimies pie tā paša? Man liekas, ka tas būtiskākais ir ticēt līdz pēdējam akmenim, ka tas ir iespējams. Jo divas spēles jums bija ļoti tuvas. Ļoti tuvas, kur izšķīra nu, burtiski centimetri un viss varēja būt savādāk. Tā kā tiešām ticēt pašām līdz galam, ka tas ir iespējams. Mēs arī jums ticēsim. Paldies, ka atnācāt un Paldies. Jāsaka, tiekamies taikrastā austrumos. Pekinā. Pekinā, jā.